Balvu kultūras un atpūtas centrā notiek Latvijas evangēliski luteriskās baznīcas kapitula sēde. Pašlaik Latvijā darbojas ap 300 luterāņu draudžu, kas ir iedalītas Daugavpils, Rīgas un Liepājas diecēzēs, un kapitula sēdē piedalās visu diecēžu bīskapi, lai pārunātu būtiskus jautājumus saistītus ar draudžu un baznīcas garīgo dzīvi. Balva ir ļoti ievērojama pilsēta. Mūsu baznīcā šeit ir Daugavpils diecēzes bīskapa prokatedrāle, jeb, kā saka, otrā katedrāle, un šeit ļoti dzīve ir luterāņu draudze. Viens no tiem jautājumiem ir arī pandēmijas situācija, baznīcas ļoti ietekmē. Nu, mēs varam teikt, ka uz baznīcas dzīvi tā ir atstājusi no vienas puses ļoti nopietni iespaidu, jo ir ierobežota pati galvenā funkcija baznīcā, proti pulcēšanās, kopīgi dievkalpojumi, jo baznīca ir pulcēšanās. No otras puses mēs esam iepriecināti, ka tas tomēr nav nodarījis tik lielu ļaunumu, kā mēs baidījāmies un kas varēja notikt, un ka cilvēki tad, ja vien ir iespēja, kā šajā vasarā drusku pavērās tie ierobežojumi ar prieku sapulcē. Tie galvenie jautājumi varbūt, kas tika apspriesti vai patiks, vai tās jomas varbūt, kā jūs izdevāt? Daudz, kas ir vienkārši rutīnas jautājumi, kas ir baznīcas administrācijas jautājumi, ziņojums par finansēm, finanšu plānošanu uz nākošo posmu. Mums tikko bija sinoda, tā starp citu notika Kurzemē, Rojā. Tā ir visas baznīcas tāda sanāksme, kur piedalās kaut kādi 300-400 cilvēku, tā kā kongress. Un mēs apspriedām sinodas rezultātus, kas tagad mums būtu jādara, kādu lēmumu jāpieņem. Nu, tā ir tāda, tā nav nekāda ārkārtas sanāksme, tā ir kārtējā, varētu teikt, valdības sēde. Pandēmija ir ietekmējusi daudzas sabiedrības jomas, tā skāra arī garīgo dzīvi, ierobežojot galveno baznīcas funkciju, iespēju pulcēties kopā uz dievkalpojumiem, atzīmēja arhibīskaps. Tomēr viņš ir priecīgs, ka tagad, kad ierobežojumi ir mazinājušies, cilvēki ar prieku turpina apmeklēt dievkalpojumus baznīcās. Man liekas, ka šeit iezīmēs arī tādi baznīcas uzdevumi, jo tas ļaunākais, kas šobrīd ir, nu, tā ir sabiedrības sašķeltība. Postmodernajā laikā ir kaut kā pazaudēt lielie vēstījumi, ja, un cilvēkiem nav pie kā piesaistīt savu identitāti. Un tad, nu, tagad ir kopš pusotra gada parādījies vēstījums Covids, ja, tur saslimušie pandēmija, vakcinēšana. Cilvēki sāk savu identitāti balstīt šajā stāstā. Ja, un tagad, nu, atbildot uz jautājumu, kas es esmu, cilvēki saka, es esmu vakcinēts vai es esmu nevakcinēts, un tad cīnās cits pret citu. Mums vajadzētu atcerēties, ka mēs visi esam Latvijas iedzīvotāji, Latvijas valsts piederīgie. Mēs visi esam galā, nu, kristīgās kultūras piederīgie. Tā ir īstā identitāte, tā ir vajadzētu mūs vienot, lai mēs kopā varētu šos grūtos laikus pārvarēt. Latgales reģionā pašlaik darbojas 68 draudzes. To skaits ir nemainīgs, norāda bīskaps Ainārs Alpe, piepilstot, ka arī pandēmijas laiks īpaši neietekmēja šo draudžu dzīvi, bet otrādi padarīja tās saliedētākas. Viens no baznīcas būtiskajiem un aktuālākajiem jautājumiem ir jaunieši piesaistie garīgajai dzīvei. Katram ir savs ceļš pie Dieva, saka bīskaps, minot, ka parasti draudzes aktīvākie jaunieši ir tie, kas auguši kristīgās ģimenēs. Tā tendence, kas ir visā Latvijā, kad jaunieši pabeidzot skolu savā dzīves vietā, viņi jau visi dodās tomēr tālāk mācīties, cenš lielākā daļa to darīt, un līdz ar to viņi atstāja savu dzimto vietu un aiziet uz lielajām pilsētām, vai ne? Bet es domāju, ka jaunieši ir ļoti aktuāla tēma mums, un mēs ar vienu par to runājam, kā mums atrast gan jauniešu līderus, gan arī ļaut jauniem cilvēkiem saprast, cik Dievs viņu dzīvē ir nozīmīgs, vajadzīgs un svarīgs. Latvijas evangēliski luteriskās baznīcas kapitula sēdes notiek trīs reizes gadā, un viena no tām ir izbraukuma sēde.